Mēs esam copītā beidzot. Kas vinnēs? Visiem čau. Jūs vinnēsiet, dabiņa vinnēs. Tā ir māksla, varbūt pat vairāk. Mums ir šādas spolītes, šādi kātiņi. Un mēs cīnīsimies pret spinningistiem. Mušiņu makšķerēšana mūsdienu, manuprāt, nav aktuāli, ja to neuztvert kā mākslu. Nu, es gumiju pārmainīšu kā viņi. Man ir Rotiņi, ja? Man līdzīgi. Ar tādu astītu un ar tādu bumbiņu līdzīgi. Nu, tad viss tev uzreiz būs virsā, ka iemetīs. Ja vēlas rezultātu, tad rekur šie mānekļi ir īstie. Mana pieredze ir pavisam vienkārša. Es izgāju ārā pagalmā un pamēģināju pamest. It kā sanāca labāk nekā Artūram. To mēs tūlīt redzēsim. Par spolīti es nezinu, viņa ir pavisam vienkārša, nav pat īsti nekur regulējās, nekas kā ir, tā ir. Kāds ir 4. 5. klases garumu neatceros, to mēs tūlīt noskaidrosim. Auklē vajadzētu būt paldošai pēc idejas. Es zinu tikpat daudz, cik tu un tikpat daudz, cik jūs. Ir sausās un nimfas. Es pieņemu, ka nimfas ir tās ar tām galviņām. Izskatās, ka tā varētu būt. Bet šitās ir sausās un kāda atšķirība? Sausā iet pa augšu, nimfa grimst. Varbūt nimfai vajag arī kaut indikātoru. Es nezinu, mēs mācāmies. Mēs pilnībā. Jūs drīkstat smieties, jūs drīkstat runāt par mums, ko jūs vēlaties. Mums ir vienalga. Mēs kā bērnībā nofenderējām sensim spinningu, un tagad mēs ejam pirmo reizi mēģināt. Nezinām, kā būs, mēs nezinām, kāds līmenis. Un vai mēs varēsim vispār šajā upītē pamētāt, pašvidzināt. Tādu dabīgo krāsiņu. Mušiņas uzsietas. Reinis gatavs. Pilnībā gatavs izgāzties. Es domāju, ka būs reāli zivis. Principā ar pirmiem 2, 3 iemetieniem jābūt forelītei. Mēs šodien uzlikām mērķi alatu. Uzlikām, jā? Mēģināsim to akurāti izdarīt, bet visdrīzāk, ka tas nesanāks. Oho! Mēs esam tieši tādā platā vietā. Rādi, kā to darīt? Karaču rekur, es viņu iztinu. Cik vajag daudz tīt ārā? Cik tālu tu gribi aizvest? Loģiski. Bet man liekas, ka tas notiek procesā. Jā, bet vajag tev, apmēram tev nevajag tā uzreiz jau saprast? Nu, mēram. Tā roka kaut kā te bija, ja? Roka bija tā. Pareizi? Tu jau neiemetīs aiz. Bet pareizi es turu? Man liekas, ka jā. Kaut kā starp pirkstiem viņu vajag? Un vai te, pagaid, šitā, bet tev tu lai dārā, laikam. Tipa šitā. Evo, pirmais iemet. Pirmais iemetēt salāts. Tā. Bišku vairāk vajag atlaist. Jā, tas ir arī tas. Labi, es gribu saprast, kā viņš, pieņemsim, es viņu velku. Cik interesanti tas triķis iet, un viņš to mušiņu tik dabīgi ir salīdzinoši. Bet vajag vilkt ar augstīt arī vajag, nezinu? Vienkārši vilkt. Viņš pald, jā. Rekur. Ķerās uz rotiņu. Uz mušiņu arī jāķerās, jo viņi baigi tādi maziņi. Rotiņš 2 nulles ir par lielu priekš viņam. Sit un nevar tā kā paņemt mutē. Nu, ļoti labi nolika zem krūmu. Vienīgais, ka tur nav zivis. Tur nav? Nu, tur tāda vieta, man liekas, šajā dziļumā nebūs. Bet ļoti labi. Es pagaidām piņķerējos. Es skaties, ka Reinis malc. Viņš kā zvērs. Nevar saprast, viņš tēlo vai viņš prot. Atbrauc uz manu vietu, jā? Alatiņa? Nē.
Rotiņš iet pagaidām, ja? Jā. Parādziet to. Un kā bablerīts tāds 110. Pusis, kā viņš iemet ar pirmo. Tu viņam iedod šito pamēģināt iemest. Tā ir māksla tiešām. Viens vecs, nu cik vecs? Viens kungs pieredzējis. Bija, blin. Tev 2-0 rotiņš, ja? Un re, kur ir mušiņa. Un šito mušiņu tu var nogādāt zem jebkura krūma, ja tu proti ķert ar mušiņu. Bet mēs mācāmies. Jā! Hei! Ir! Pirmā! Tik labi! Pirmā forele! Pirmā forele uz mušiņu! Tas ir fenomenāli. Iedomājies? Šitādas, kad uz rotiņu tu ķertu pa tādām forelēm, vispār tev pat nav ne prieka, nekā tu, kad tik viņa atšujās ātrāk. Te ir tik skaista. Rokas aslab. Skaisti līdzi. Ir? O, Aizgāja. jā. Tā ir pirmā smukulīte. Atcerēsimies viņu ar labiem vārdiem. Ir labs. Bet tur viņam vesels bars stāv. Visu laiku ņēmienu. Bet var iedomāties, kā būs kaut kādu lielāku zivtiņu dabūt. Ir, ne? Nu, likās, ka sāka slīgt, ja? Jā. Šitā jau zolīta forelīte jau. Mērs, jā. Šī ir mērs jau. Ej, tu nost. Es tagad oficiāli vēl vienu foreli, un es oficiāli būšu mušiņu makšķernieks. Man nepaņem viņu. Mana pirmā. Tā vēl forele pirmā. dzīvē. Ej, tu nost. Bet tev vajag bildi, fotosesiju. Jā, Photoshopu vajag. Nu kā, priecīgs? Vau, super, tik skaisti. Vai neesi savādāk sajūtas, ka tu noķer uz mušiņu? Nu, es jau cēlu ārā viņu. Nezināju, ka būs. Savādāk ir. Kā būs tālāk, skatīsimies. Nu, Tagad vajag izmēru roka mazliet viņa ir palielināt, interesanta, jā. Bet, nu, ne? Brīdī man vienkārši aizgāja šitāds. O, nē, pat tur pie tā baļķa ir forelīte. Un jautājums, kurš viņu pirmais paņems. Ja es metātu, sen jau būtu noķēris, bet es dodu viņu tādu iespēju, tā kā, zini, tiem, o, ir, nē, bet ierīja it kā, nē? man viņš paliels. O, nē, Tas ir tāds forelīts, ka... nu forelītes te tādas kā woblerīši. Tehnika man augstākā līmenī. Bez šaubām. Un tūlīt mēģināsim parādīt jums, kā nolikt smuki zem. Reni, atsevišķis polītis pie jums bija, vai nē? Nē, internetā var uzmest acis. Ir. Vārdu manam. Labi, visi mums jau tālāk. Šitam jau ir, kā Ir. saka, izdračīts, jā. Izsmelts. Labi, ejam tālāk. Rekur gar to buļošo baļķi jābūt, ja jūs paiet tur. Te bija labas foreles īstenībā. Bet mēs viņš uzreiz noķērām. Tev jau ir divas. Labs netiec. Es, protams, ļoti daudz ko nezinu par šito visu tēmu, kā pareizi, kā pāriet no vietas uz vietu, kā to auklu tīt ārā. Bet lēnām iemetiens, tu apgāzīšos iemetiens, sanāk lēnām, nu tā man vismaz liekas. Tā ir kaut kā pareizi liekam šitā. Hop. Tā, nu, varbūt kāds īsts mušinieks pastāstīs, kā pareizi tur pārvietoties, lai... Man liekas, ka ļoti labā vietā. Mušiņi man jau grimst, varbūt vajag nomainīt vai izžāvēt. Ai.
Mušiņu makšķerētāji pagāja foršai vietai. Bet viņa ēda, redzi, tik maziņa. Taimiņš. Nav taimiņš, forelīts traukiņš. Nu, lūk, kas tev tur ir? Kas nekas? Aizķerās vienmēr. Aizķerās, jā. Tā ir mušiņu makšķerniekiem, tā ne? Tur ir. Ir, ja? Domā pametāt? Pirmās emocijas ir norimušās, un tagad tā mierīgāk ir. Zivs saprot, ka nav tik viegli noķert. Tur, kur viņas bija, kaut kā mēs dabūjām. Bet te kaut kā grūtāk, es nezinu, bet tā pirmā forele bija tās milzīgās emocijas, tāda maziņa. Maziņš spruktiņš, pēc prieks tik daudz. Tik sakan tie punkti un Tā kā Japāņu aizskrēja kaut kas. Es domāju, vai te būs iespējas uzīt. Plaša vieta. Kas tur kaut kas notiek. Jā, tur ir uzreiz. Bet mēs nevaram te iemest. Pat nevaram, jā. Tas ir ar spinnību, es jau būtu dabūjis. Šitie te. Skaties. O, ir! Ir! Eku, kā jāķer. Kas tur ir? Foreli. Uz rotu. Tas neskaitās. Ja izlec ārā tā kā tāda, nezinu, vēja zivs. Ir. Šitā labi paņēma, smuki. Ej, tu nost. Smukulīte, mazulīte. Šitā cope bija tik smuka. Tā kā filmās. Ah! Ir! Ceturtā! Šitā jau ir makans. Ir. Mazā smuklītes. Forelītes voblerīši, ja? Jā, tāda. Un viņas te lec ārā kā tā copa viņiem te jaudī. 3 metieni, 3 zivstarši. Skaties, čik. Bet savādāka copa. O, labi uzmet. Rotiņu, kuriem. Redzēji, aizgāja. Eku. Redzi? Ārčiņ, te viena pēc otras. Viena pēc otras. Nu, rekur, 3 metieni, 3 zivtiņas. Šādas forelītes. Šitā var aizņeties. Nu, viņu āķi uzliku parastā. Nu, smuki. Labais. Tagad nomainīju tādu smuku ar oranžo mazliet. Tieši, kas rudens krāsai piestāv. Ir normāla forela beidzot. Mušiņa rulē. Ai! Kā teiks? Viens ir, kad pieķerās, otrs vajag mācīt izvilkt arī. Tīkliņu laikam jāpaņem to mazo silikona. Labi, šī gadījumā tev būtu daudz. Bet labs, tas bija labs.
Mēs to mēģinām. Kā tev tur ir akts? Es to redzēju. Bet nav liela. Bet ļoti skaista. Tu esi izkodis tālo metienu, ja? Nē, es neesmu neko izkodis. Man liekas, tagad tu dod apakaļ, tad tu pavelc arī roku šitā. Vai man ir taisnība vai nē? Viņš forši aizved. Parādi vēlreiz. Šitā te. Viņš to tā kā... Jo mēs pirms tam darījām šitā. Jā, tagad tu paņem... Pagād, caur pirkstu tu nedzen ārā, ne? Nē, vispār ne. Bet ja ar pirkstu, tad jau tā arī taisni sanāk, ne? Ar pirkstus vispār ne, tagad vispār ne. Pēc tam tikai ietinot, kad ir vietīt, tad tu uzdod. Es tā domāju, es nezinu. Šobrīd sēžu ļoti smukā vietā. Var redzēt, cik daudz skaistas saknes un... Jo domājieties, kad ir normāls līmenis tāds, cik daudz un foršas zivtiņas var noslēpties aiz šīm saknēm. Tagad līmenīts ir tāds vidējs, bet zivtiņas ir neaktīvas. Neaktīvas ar to, ka nelec pakaļ, mušu nav, odu nav. Vispār neviens ods man šodien nav iekots pa brīnumu. Un es domāju, tāpēc arī zivis neaktīvas. Vai kur citi jau iemācījušies tehniku diezgan augstā līmenī. Un tak žvidzini. Kā es jau minēju iepriekš, pašu sākumam, es biju prognozējis, ka ar rotiņiem izlikšu mušiņu makšķernieku. Mēs esam tā kā pirmklasnieki tādi, kas pirmo reizi 1. septembrī iet uz skolu, jā? Un viņš salīdzina, kurš visu mūžu ar rotiņu met pret pirmklasniekiem 12, labi, 7. klase. Es dabūju pirmo foreli, pirmo zivi uz mušiņu makšķeres. Norāvu 4 mušas, 3 vai 4, 3. Un man patika ar jums čaļi pacipēt, bija forši. Ļoti patika, emocijas ir tāds neizsakāmas. It kā zivtiņa ir tāda maziņa, kurus to ar rotiņiem vispār ķer tik bieži un tik neinteresanti liekas. Bet ar mušiņu makšķeri tas kaut kas cits. Ir jāmēģina un plec sāp. Tev plec sāp? Plec sāp, bišķi, jūtās. Ir. Sāp, bet jūtās. Tā jūt, ka plec ir pastrādājis. Ir, jā. Kā tev pagāja, Sofi? Labi. Cik dabūja zivis? 5. Asarīšus? Forele. Foreles. Kāpēc tu slapjas kājas? Andri. Vējš papūt un viss slapjas. Dēļ vēja? Vējš jau nebija ar lietu. Tāds augstais. Augstais vējš. Okay.